Jūs skatāties Rīga TV 24 raidījumu Rampas ugunis, un šodien mēs runāsim par to, kā vārīt bez ūdens, kā nodzīvot ar vienu sievieti 35 gadus, kā ar būt kolkos priekšā tā dēlam, un kā likt cilvēkiem smieties, dāmas kungs, piemēram, šodien ciemos Igurs Neimans. Sveic tādā. Lieliski. Lielisks pieteikums. Nu, nerunā, nu. Klau, es tā uzreiz, 9. maijā ir uzstāšanās Ziemeļblāzma operas teātrim, jā? Jā. Vai datums izvēlēts nejauši, vai tam ir kāds sakars ar šo te 9. maiju, par ko visi runā, viņu vajag atzīmēt, viņu vajag atzīmēt? Es domāju, ka tas ir tā kā alternatīvs pasākums, jā, nu, varbūt tās, bet es, nu, visticamāk jau, ka tas tā ir radies nejauši, vienkārši tā ir svētdiena, jā, un cilvēki kaut kur grib izklaidēties, jā, un Ziemeļblāzmas kultūras pils nesen atjaunot, relatīvi nesen, jā, un cilvēki tur brauc arī gandrīz tikai tāpēc, nu, tā kā it kā ekskursijā, jā. Kā tur izskatās, viņa pie viena piedāvā vēl brīnumainu koncertu, jā, nu, kāpēc nē? Jā, operetes teātris ir izrāda operetes pavasars. Kas tas ir un ko tur varēs redzēt? Jā, tu zini, nu, tad man jāsaka, ka iet runa par tā 9. maija koncertu, jā. Nu, tur būs trīs tenori, jā, mums tādi zināmie, jā, tādi, nu, kas dziedās droši vien populāras operešu melodijas, jā, un Marlene Kane, jā, tā ir tāda jauna solista, jā, kas mācās Tallinā, un nu, bieži viesojas Rīgā, un ir arī spēlējusi vairākās operetēs, jā, kas ir šeit, nu, atjaunotā operetes teātra. Producētas, jā. Jā, klau, nu, es tā gatavoties redzumam, iezinoties jūsu biogrāfijā, pamanīju, ka jūs esat bijis kolkozes priekšstādātāja dēls. Jā, tu zini, man būtu patīkamāk, ja tu man uzrunātu uz tu. Uz tu, uz jā, tu. Jā, es tā kā jūtos tā kā tā, jā. Tā liekas, ka padaudz bija, svarīgi, jā. Man liekas, ka tas vispār bija sapņu darbs būt par kolkozes priekšstādātāju. Un, nu, droši vien, kad nemazāks sapnis ir būt šīta kolkozes priekšstādātāja dēlam. Kāda bija dzīve? Ar teiti kolkozes priekšstādātāju. Tu zini, nu, tas ir tāds diezgan tāds traģisks stāsts, ja man tās numuri ļoti agri, ja, ka viņam bija tikai 33 gadi, ja, un es viņu atceros, nu, atklāt sakot, nu, tā diezgan miglaini, ja, jo nu, man tajā laikā bija 9, 11 gadi, ja, un tas, nu, tā nebija nekāda priekšrocība būt kolkozes priekšstādātāja dēlam, ja, jo, nu, man, ko es to laikam varbūt nesapratu, ja bija, nu, it kā jārāda priekšzīme, ja, ja teiksim, pārie, nu, bērni vasarā varēja, teiksim, tur daudzīties pa pļavām un iet peldēties vai kur, tad man, teiksim, vajadzēja iet, nu, govis ganīt, ja, vai ravēt cukurbietes, ja, vai kaut ko tādu, ja, nu, jo to it kā nedrīkstēja pieļaut, ja, ka, nu, kaut kāds priekšētājā dēls pasteis slinko, neko nedara, ja, un tā tur, nu, un tā kā man tā bērnība, nu, varētu teikt, tā, kā kādreiz klasiķi saka, ja, raksta, ja, man bērnība bija sūra un grūta, jau sen sāku kalpa gaitas, ja, ganīja govis, ja, man jāsaka, man arī bija tāpat, jā, es govis ganīju, ja. Jā, es dzimis 47. gadā, tas ir 2 gadi pēc kara beigām, un 18 gadījums bija 65. gadā. Un es tagad domāju, un tagad 18-gadīgi es sūtu viens otram laikus, un Facebookā bildes, un Instagrams, un tā. Ko jūs darījāt 65. gadā 18-gadīgs? Ko darīja jaunieši vispār? Nu, tas bija hippie laiks. Un es arī biju aktīvs tajā kustībā iekšā, ja man bija gar matu un prievīti pieri, ja, un pāris reizes tika aizvazāts uz čeku, ja, šai sakarībā, ja, un ko tā. Čekā teica, kāpēc mums prievīti apgalvē, kas tie par aptāstu? Ja, tu zini, lai tas, nu, lai cik dīvaini tas nebūtu, ja, nu, ir tāds pamats uzskatīt, ja, ka tie čekisti tādi idioti, jeb kas, ja, bet tā jau nebija, tur bija, kā saka, elites labākie speciālisti, ja, kas čekā strādāja, ja, tie bija inteliģenti un normāli cilvēki, ja, viņiem tikai, nu, bija, nu, tāda ideoloģija, vai, nu, tāpēc, ka viņiem par to maksāja, viņi patiešām tā domāja, to es nezinu, ja, bet tur, nu, kā saka, tas veids, kādā viņi mēģināja apstrādāt cilvēkus, ja, neko jau mēs tur tādu nebijām izdarījuši, vienkārši viņi vēlējās uzzināt, cik tālu tas var aiziet, ja,
teiksim, nu, ko mēs īsti plānojam, ja, ko mēs gribam, ja, bet tie jautājumi jau tādi nebija, ja, ko jūs tur darat, ja, un tā, ja, tas bija viss tā caur puķiem, tā lēnām viņi tev kaut ko tā izvilka un teica, nu, paldies, nu, citreiz varbūt tās tur tā nevajag uz tām trepēm sēdēt, ja, tur nāk ārzemnieki un domā, ka jūs ubagojat, ja, un tā, saprotiet, nu, tas nav tā smuki, vai ne, jo jūs taču esat pārtikuši cilvēki, vai ne, es saku, jā, nu, nā, nu, saprot, tā saruna tiek ievirzīta apmēram tā, ja, ka tas vienkārši, nu, tā neglīti ir, ja, nu, ka tas nav nekas pretvalstīgs, ja, bet, nu, nesmuki tā, nu, ko jūs tur tādu staigājat, ja, jā. Nu, tā, nu. Jā, nu, jūs daudziem cilvēkiem asociēties ar humoru, vai ne, jūs zinat, tieksim, tīri tehniski. Tu man atkal uz jūs. Vai tu, es ļoti atvainojos, un galvenais, ka tā, ka vajag uz jūs, tad otrādi, un kad tā, bet man, jā. Es centīšos, ja. Tiksim, vai tu zini tīri tehniski, kā likt cilvēkiem smieties, piemēram, puises iet ar meiteni uz randiņu, un meitenes izrādās atcerās tos puišus, nezinu, kas norūpējušies tur pērk viņām kaut ko tā, bet kas liek viņām smieties, kā likt meitenei smieties, ir kāds tehnisks paņēmiens, tiksim? Nu. Nu, varētu jau būt, ka nu, ir tādas kaut kādas standarta frāzes, ja, ko tu, teiksim, esi iemanījies ja, runāt ja, un pāris reizes izmēģinot, konstatējis, ja, ka uz tām parasti tā kā jokaini reaģēja, ja, tad, nu, jā, tā varētu būt, ja, bet, nu, es domāju, man viens arī tā, nu, kādreiz teica, vai tur, teiksim, nu, tev ir kaut kāda tādas, nu, tādas grāmatiņas, kur tu to viss tas pierakstīs, ko tu runā. Kāpēc tu vienmēr var pateikt kaut ko tādu asprātīgu, jeb jocīgu, ja cilvēki smējās? Es saku, jā, man tādu vairāk bukletu mājās. Es katru reizi pirms sevis kādu kompāniju pašķirstu, vai neatceros kaut ko. Nē, nu, es domāju, ka tas jau, nu, lielākā mērā atkarājas ne tik daudz no tā, kurš šo, nu, humoru taisa, ja, bet no tā, kurš šo humoru dzird, ja. Jo ir tā, vai ne, nu, vienam tu pasaka tādu joku, viņš smējās kā traks, ja cits vienkārši tā noskatās un tā, vai ne, man ģimene arī tā ir, ja, man sievas māsa, ja, kā atbrauc pie mums ciemos, ja, kā es kaut ko runāju, vai ko, viņi visu laiku smējās, ja, un man sieva, kur pieradas pie maniem jokiem, paskatās uz to māsu un saka, nesaprot, par ko tu smējies, nu, tu nekā nav ko smieties, nu. Jā, runājot par jokiem, mums ir viens video, skatāmies. Mm. Ļoti labi, tā. Tas pie manas mājās filmē. Aha. Mana alga ļoti liela, 200 lati. Divas slodzes virstundas un sirmi mati. Priekšnieks pieliks man pie algas 10 latus. Ja es komvert algu vēlos, ja es komvert algu vēlos, ja es komvert algu vēlos, pieliks klāt man tos. Ai, cik labi dzīvojam, redz, cik labi dzīvojam, pieliks klāt man tos. Ai, cik labi strādājam, aploksnītas saņemam, naudas dēļ jau var. Jūša tev pat upsi, kur tu ņēmi naudu, lai te ēstu suši. Bez tarpnieks ar lielu stāžu parādus bankā. Kur tu ņēmi tādu naudu, kur tu ņēmi tādu naudu, kur tu ņēmi tādu naudu, pastāsti to mums. Ai, cik labi dzīvojam, re, cik labi dzīvojam, vida miera nav. Kur tu ņēmi, kas tev kādēļ pat tu reisi, pastāsti to mums. Labdien! Šeit valsaiņiem dienestam apakškomisijas priekškomisijas apakšējās komisijas priekšsēdātāja vietnieka piesēdātājs. Kur jūs ņēmāt šo naudu? No tumbačkas! A kas tumbačkā ielika? Sieva! A kur sieva dabūja? Es viņu iedevu! A kur tu dabūji? Tumbačkā! Nu kur tā tumbačkā ir? Štaša salāca! Jā! Vai ne? Vai ne, bija jau aizmirsis, jā. Jā, joki kā terapija un tā. Skatieties, skatītā jautājums ir ienācies, kur pasot pazudz pūznes? Vai, tas ir tāds sāpīgs jautājums. Tur ir divas lietas, jā. Pirmā lieta ir finanses, jā, jo visi reklāmdevēji, jā, dabiski vēlas, jā, lai tas tiktu atspoguļots televīzijā.
Ja? Jo savādāk nu, nav jēgas, ja tur tie pāris tūkstoši, kas te, nu, Baldonē jeb kādā citā vietā noskatās, ja nu, tur tas viņiem tā kā liekas par maz. Ja? Vajadzīga plašāka auditorija. Ja? Savukārt televīzija ja? Ar katru gadu prasīja arvien lielākus cipars ja? Par šī projekta nofilmēšanu. Ja? Un kad vairs nu, nesadzās, ja? Nu, tad man jāprasa teiksim, no tā sponsora nevis teiksim, tūkstoši nu, latas, ja? Bet jāprasa jau 3000. Un to viņš tā kā negrib parakstīties. Nu, tā, tā kā viena puse. Ja? Otra puse ir tā, ja, ka nu, kaut kā lēnām pazuda to aktieru kontingents, ja, kuri gribēja nu, veidot tādas humoristiskas programmas, ja, jo ir nu, lielākā daļa, nu, vismaz nu, jaunākās paaudzes aktieru, ja, ļoti labprāt uzstājas kā dziedātāji. Ja? Nu, to pats būs pamanījis. Tad gandrīz viss ir dziedošie aktieri. Ja? Un, un viss labprāt arī to dara. Ja? Un, bet tādi, kas varētu iemācīties arī kaut kādas humoristiskas dialogas vai ko, ja? Nu, tādi palika arvien mazāk. Un, nu, kaut kā, ja, nu, es nezinu, mums vienkārši nu, bija tāda situācija, kad nu, piedāvā kādam, jo vai tu negribot, jā, es varu nodziedāt, jā, nu, nē, mums, ne, mums vajag, lai runā, jā, es arī varu nodziedāt, jā, bet, nu, tāda runā, tā, tad mums, nu, tā, un, bet, nu, galvenais jau bija tās naudas problēmas, jā. Jā, jūs te pieminējāt tūkstoši tik, un es tā iedomājos, un tajā 9. maijā ir Ziemeļblāzmas, tātad, koncertzālē, teiksim, tā, operētas teātra, operētas pavasars, jā, jūs pat, teiksim, pa 10 9. maijā pie uzvaras pieminekļu iet uzstāties? Pa 10 000. Jā. Nu, kā lai saka, ja, ja, ja man būtu nu, ārkārtīgi spiedīgi, ja, ja man tiešām, nu, man ir jātais, teiksim, kaut kāda sirds operācija, ja, un es zinu, ka man piedāvā 10 000, ja, un ka es par to, to var mierīgi izdarīt, ja, tad, protams, es uzspļauju principiem un aizēju un nodzēju tur tās 4 dziesmas, ja, bet, nu, bet, nu, bet, nu, tā laikam tomēr nē, ja, jo, nu, aktieris jau ir tāds, nu, Latvijas sakot, nu, pradažnai škura, ja, jo, droši vien diez vai būs kāda partija Latvijā, kurai es nebūtu ierunājis kādu reklāmu, ja, ja vadījis kādu pasākumu. Ja. Tad man ir kā, man nav politiskās pārliecības, ja es esmu vadījis gan tiem, gan tiem, gan tiem, izņemot saskaņas centri. Ja. Nu, tad acīm redzot, tā ir atbildes tavu jautājumu. Ja. Es, nu, nu, viņi arī man piedāvāt, es droši vien to reklāmu nerakstītu. Ja. Jo sakrālā frāze latvieti nepadodies, ja, kas kādreiz bija par to, nu, par, par valodu, ja, nu, tā ir mana balss, kas tur to darīja. Ja. Jā, jā. Sakiet, 9. maijs vispār, es tagad nācu radījumu, klausījos par radio, vienu radījumu un cilvēki zvan, un viens saka, ka tas bija latviešu šausmas sākums, viens saka, ka tas bija kara beigas. Ko jūs domājat par 9. maiju vispār? Hitleram esot vēl briesmīgāks scenārijs bijis nekā, nekā krieviem sagatavots priekš mums, ka īstenībā mums noveicās, ka, ka krievi vinnēja karā un tā. Jā, nu to mēs laikam nekad īsti neuzināsim, kāda bija šie scenārija, nu varbūt kādreiz, ja, jo ja var ticēt, kas ir mass medijos, ja, kad nu, PSRS mantotāji Krievija ja, vēl nav atslepenojuši visus kara dokumentus, ja, un ka tas notiks tikai pēc kādiem 30 gadiem, ja vispār notiks. Ja. Nu, līdz ar to, un es domāju, ka arī otra puse tieši tāpatās par ļoti daudzām lietām klusē, ja kādi bija tie scenāriji, kas varēja notikt vai, vai nevarēja, un kā būtu bijis, ja būtu bijis. Ja, nu, to tiešām ir tā, varbūt tās pamuļķīgi analizēt, bet par to 9. māju, nu, nu, manuprāt, tie jau sen vairs nav nekāda uzvaras svētka tiem cilvēkiem, kas piedalījās šai karā, ja, jo, nu, tas ir saprotams, ka to ir palicis skaitītas personas, ja. Starp citu baigi interesanti, ka šodien klausījos, ka 4000 esot veterāni no dzīve Latvijā. Jā, bet, nu, es, nu, lai Dievs man piedod, es pieļauju, ka no tiem 4000 labākā gadījumā kā divi varētu vēl aiziet līdz tam piemineklim, ja, jo ne jau visu viņu dzīvo Rīgā, ja, un, un tā, ja. Bet, jā, nu, es jau domāju, ka tagad tā ir vienkārši tāda, nu, krieviski domājošo cilvēku protesta reakcija. Vienkārši, jo es apzināti saku nevis krieviski runājošo, bet krieviski domājošo cilvēku, ja. Jo, nu,
viņi jūtas apbežoti, ja? Un apbežoti pa lielam, es domāju, ka viņi jūtas tāpēc, ka viņas kaut kā veikla atstūma tūdaļ pēc atmodas, ja? Nu, tur bija kaut kāda kļūda, ja? Un, jo, nu, ļoti, ļoti liela daļa. Krievi bija lojāli, ja, tajā brīdī, ja, viņi arī gribēja būt kopā ar brīvu Latviju, ja, un tad un kaut kā tiešām vai netiešām tas iznāca tā, nu, kad viņi tā kā tika lēnām tā bīdīt nost, ja, un es domāju, ka tas nav palicis bez sakām. Jā, vispār, tiksim, meklējot materiālus par tevi, no. Var lasīt, ka tu tā kā slavē padomu laiks un tev patīk padomu laiks. Loģiski tā bija tava jaunība palika padomu laikos, bet ja teiksim, būtu tagad tā jānosauc trīs lietas, kas bija foršas padomu laikos un trīs lietas, kas nebija pārāk foršas padomu laikos, ko tu nosauktu? Nu, sāksim ar to, kas varbūt nebija forši, ja? Nu, nebija forši to, tas, ka nebija nekādas informācijas, ja? Tā, nu, par to, kas notiek pasaulē, ja? Jeb ja arī viņi bija, tad viņi bija pilnīgi sagrozīti, ja? Un, nu, tajā laikā es arī biju melomāns, ja? Un tas bija Beatle laiks, ja? Un Rolling Stone laiks, ja? Kad es biju jauns, ja? Un to visu dabūt un dzirdēt, ja? Nu, varēja tikai pa kaut kādām ārzem radiostacijām, kuras tika slāpētas, ja? Nekādas platas ievest legāli nevarēja, ja? To varēja dabūt tikai nelegāli, viens no otru tos ieraksts, nu, pārzina, ja? Un beigās tas, ko tu klausījies, bija ļoti attāls tam. Bet tu dzirdēji Beatles un Rolling Stones savā jaunībā? Jā, protams, jā. Nu, man pat ir, nu, dažas platas, ja es atceros par lielu naudu pirktas no jūrniekiem, jā, man ir Sergeants Papers, jā, oriģināls, jā, un Pink Floyd, Dark Side of Moon, jā, nu, tas, nu, tā, nu, tā mājā, goda vietā, jā. Bet, nu, tas bija slikti, ja? Nu, tas bija gaužām slikti. Kaut gan, es domāju, ka lielākā daļa to pat neapzinājās, ka viņiem nav informācijas, ja? Jo, nu, es jau nevaru zināt par to, kas nav, ja? Nu, es, nu, tā jūtos labi, ja? Nu, man kaut ko ziņās pastāstē, kaut ko, ka tur kaut kas slikts noticis, bet katrā gadījumā nekas labs, ja? Mm. Nu, ka vēl kas varētu būt bija slikti. Bija slikti, ka es kaut kā līdz šim brīdim nesaprotu, ka pēc tas nabāk padomju cilvēks tik turēts tādā, nu, traumējamā stāvoklī, respektīvi, nu, kāpēc dzīvokļi tika būvēti ļoti mazi un mazi. 12 kvadrātmetru cilvēku, ne? Jā, kāpēc, nu, teiksim, nu, automašīnu fabrikas nebija kādas četras, ja, lai katrs varētu iegādāties automašīnu, kāpēc bija jāstāv nežēlīgās rindās, ja mums teātri, es atceros, bija 15 gadus jāgaida uz mašīnu, ko tu biji pierakstījies, ja, teiksim, 50. Gadā, ja, tad tu to mašīnu dabūsi, tad kādā... Dabūji mašīnu? Nē. Es tā kā neizstāvēju tur rindu, jā. Tad beidzās jau pirmo žiguli nopirkt tā no rokas kaut kur, jā. Bet, nu, nu, labs varbūt bija tas, ja, kad, nu, ka mēs nebijām tik dažādi materiālajā ziņā. Visi bija apmēram vienādi bagāti, ja vienādi nabagi, ja. Jo, nu, tie, kas arī bija ārprātīgi turīgi, ja, jo noteikti tādi bija, ja, kaut kādu iemeslu dēļ, ja, tad viņi to nedrīkstēja neafišēt, nerādīt, neko, ja, jo tad viņiem bija beigas. Ja. Un līdz ar to, nu, nebija tā, ja, ka tagad, nu, kā saka, mašīna ir kaut kas tāds, ja, ka tev, nu, ar tev ir Bentleys, ja, ar tev tikai Opels, ja, nu, tad pa ko runa. Ja. Bet, nu, nu, tas, manuprāt, arī bija tā kā, nu, saprotamāk, cilvēciskāk, ja mēs bijām tā kā vienādi, ja, vai visiem bija vienādi slikti vai vienādi labi, ja. Nu, kas vēl bija labi? Labi bija tas, ka mēs vairāk turējāmies kopā, ja mums bija kaut kāda, nu, tāda kopības sajūta, ja, jo, teiksim, nu, kaut vai teātra apmeklējums, ja, tajā laikā, ja, ir, nu, nesalīdzinām bija augstāks nekā tagad, ja, nograk vienu izrādu varēja nospēlēt 200-250 reižu, ja, tagad, ja nospēlē 50, tad tas skaitās jau baigi labi, ja, nu, tas norāda tikai uz to, ka cilvēki vairs, nu, tā kā, nu, īpaši nepavalkās uz to, bet agrāk, nu, teātris bija tā kā tāds templis, ja, viņi tur gāja, vai ne, tā, ar tādu, nu, sajūtu, ja, un daudzas izrādes arī bija tādas, kur zemtekstā mēs sapratām, par ko ir runa, ja, bet, nu, un slepenībā priecājāmies, redz, ka var par to pateikt, ja, ka tur, nu, tā, nu, un, bet, nu, tagad jau tas ir kā, nu, vairs nav vajadzīgs, un, nu, mēs visi esam brīvi un kādi, ja, un esam arī, nu, ļoti dažādi, ja, jo, nu,
to jau var redzēt pēc tā, kāda ir balsojumi ja, par mūsu partijām. Ja? Ka mēs nevaram vienoties par vienu kaut kādu partiju, par ko mēs visi gribētu balsot. Ja? Un tad jau būtu, man liekas, tas stāvoklis iedzīgāks. Ja? Ja tagad sanāk, katra partija sola kaut kādas brīnumus, pilnīgi skaidrs, ka viņi to dara apzināti, ja, zinot, ka viņi netiks vien paši pie šprices. Ja. Un tad viņi varēs teikt, ja, nu, bet nu, ko, nu, pārējie koalīcijas nu, dalībnieki mūs nu, tā kā neatbalst, mēs nevarējam. Mēs jums pielikt pensijas nu, katram 800, ja, bet nu, citi neļauj. Ja. Ja mēs būtu ievēlējuši kādu vienu, ja, nu, tad viņš nevar tā blefot. Ja. To, ko es solīju, tas man tagad tad jādara, ja, jeb šo nākošais man nevēlēs. Ja. Bet nu nevaram tie latvieši vienoties. Nu, esam dīvaini tautiņā. Jā, tev ir piedāvāts iet jā. Sarakstiņā. Jā, vairāk kārt. Un? Nu? Varbūt tā cilvēka, kā tu trūkst? Tu zini, es nezinu. Nu, es man liekas, nu... Nu, tur ir vairāk iemesli, kāpēc es negribētu iet. Jā, es neesmu bijis tajā vienīgajā partijā, jā, un tagad negribētu būt arī kādā no tam daudzajām vienkāršais tā, ka tas, kas tur faktiski notiek, ja, nu, tā ir diezgan šmucīga lieta. Ja, nu, politika vispār ir šmucīga. Ja. Kas politikā ir tieši šmucīgs? Nu, man liekas, šī sarunāšana. Ja. Ja es tev to, tad tu man to. Ja. Nu, respektīvi, ja. Nu, man ir ļoti daudz cilvēku tur pazīstam, ja, kas darbojas politikā. Ja. Un es sapratu to, ka nu, kad, ir nepārtraukti jāiziet uz kaut kādiem kompromisiem, kam ar tavu sirdsapziņu ir kā nedrīkst būt nekāda sakara. Ja. Man teiksim nepatīk, ja tas, bet nu koalīcija nolēma, ka šoreiz tā jābalso, jo. Jā. Un tas jo ir kaut kas būtisks. A dzīvē nav līdzīgi, ka ir jāiziet uz kompromisiem, lai varētu, teiksim, sadzīvot ar apkārtējiem cilvēkiem arī it kā. Nu jā, bet nu dzīvē tu var, teiksim, nu, kā saka, neatbildēt, es, teiksim, var neatbildēt uz tavu jautājumu, tagad tu mierīgi piecelties un aiziet, ja. Mums ir citi interesanti, ja tā, tā nevar. Tā vēl neesmu izdarījis. Tas būtu interesanti. Jā. Bet nē, es atdzirdēju, ka kaut kur tāds kāds tā ir izdarījis, ja, vienkārši, nu, apgāzis vēl to galdu un aizgājis kaut kur. Kaut tas ir interesanti, ka divi cilvēki sēž un sarunājās, tad, tiksim, skatījumi varbūt nav tik daudz, bet ja kāds, tiksim, izlai ūdeni piecītās un aiziet, ir milzīgi skatījumi uzreiz. Es domāju, gan jā. Cilvēkiem tas nozīmē, ka patīk skrīties vairāk kā kāds pieceļās un aiziet, nekā skrīties kā kāds sēž. Jā, jā. Noteikti interesantāk, jo ko viņš tur izdarīja, paskatieties vēlreiz, ja? Attiniet atpakaļ, ja? Jā. Jā. Mums tas pirmās daļas beigām apmēram 3 minūtes, un es te lasīju slavenā mūzikas žurnālista Ulda Rudaka tvītu Twitterī, kur viņš raksta, mīļie mūziķi, mums nevajag kvalitatīvu mūziku, nu mums klausītājiem tātad nevajag kvalitatīvu mūziku, mums vajag saviļņojošu mūziku. Ko tu var teikt par teātru un par tādām lietām? Kvalitāte vai saviļņojums? Kas ir būtiskāks? Vai tas ir? Nu, es domāju, ka skatītājs arī ir dažāds, vai ne? Nu, vienam vajag to kvalitāti, ja, gluži dabiski, ja, un citam vajag pietiek ar to saviļņojumu, ja. Nu. A kāda jēga no kvalitātes, ja neviens nesaviļņojās no otras puses? Tiksim, mākslā. Nu, varbūt nebūtu pareizi domāt, ka neviens. Nu, tiem, kam vajag to kvalitāti, ja, nu, tie varbūt saviļņosies, bet tie, to, protams, ir nesalīdzinām mazāk nekā to, kur vēlētos šo saviļņojumu, ja. Un operet, man liekas, ir viens no tiem žanriem, ja, kas ir tik demokrātisks, ja, ka, manuprāt, viņš nu, sevi ieslēpj abas šīs lietas. Ja. Viņi ir gan ļoti uztverama mūzika, ja, kur tu var gandrīz šūpoties līdz un dungot. Ja, un tajā pašā laikā viņi ir augstas kvalitātes ar ļoti grūtiem dziedājumiem, ja, kur arī profesionāliem ja, klausoties, ja, liksties, o, oh, jā, va, tas ir, vai ne, jā. Nu, un tā, man liekas, ir tā lieta, kas tieši šai operetei pēdējā gadu laikā, pēdējo gadu laikā ir ļāvis tā, nu, tā kā uzplaukt, ja, jo, nu, cilvēki, nu, spriežot pēc skatītāju zālēm, ir daudz, ja, un atklāt sakot, ja, man kā ne sevišķi muzikālam cilvēkam, ja, tas bija pārsteigums, ja. Nestoties uz to, ka biļešu cena ja, uz pirmizrādi ir pietiekami augsta. Ja. Cik maksā biļeti? Interesi. Nu, jā, tu ir labi, ka tu sēdi. Ja. Jā. 50 eiro. Nopietni, jā. Pavisam, jā. Un zāle pilna, ne jau viss, vai ne? Nu, protams, nu, tās pirmās kāds 9-8 rindas, ja, nu, ir arī lētāks biļets, ja, par 8 eiro vai cik, ja. Bet, nu, tas, kad cilvēks, un viņš jau nenāk nekad viens, vai ne? Nu, viņš nāk divatā, varbūt trietā, ja, un tas jau ir 150, ja, vēl uz bufeti jāaiziet, piķis atņiks, vēl mājas ar taksi, ja, nu, padomā, kas pa cipari, ja, bet, ja viņš uz to parakstās, ja, tātad viņam tas ir ļoti, ļoti vitāli vajadzīgs, nu, jo savādāk to nevar izskaidrot, jo tā nu nav tā vieta, ja, kur, teiksim, varētu nu, domāt iet
izrādīties, ja lai visi redz, ka es tā esmu. Ja? Nu, es šaubos. Tā nav opera, ja? kur nu, teiksim, tā, ja? Operas teātris. Ja? Domāju, bet tas ir nu, rādītājs, manuprāt, ka mūsu tauta ir pēc kaut kā tāda nu, izslāpusi drusku. Ja? Mm. Un ja kāds par to šaubās, tad 9. maijā Zimmeņu blāzmas kultūras centrs? Kultūras pils. Kultūras pils varēs nostīties operas. Operētas kontakt. Operētas pavasars, jā. Rādījumi pirmā daļa aizteikusies reiz pārniem. Pēc brīdiņa būsim atpakaļ, runāsim par to, pa kur ieli ir jāiet, lai satiktu sievieti, ar kur nodzīvot kopā 35 gadus. Palieciet kopā ar mums. Dāmas kungi, jūs ekrānos redzījums Rāmas Ugunšiem pie mums ciemos cilvēks, kurš ir jāuzrunā uz tu, Zigurds Neimans. Tātad, Zigurd, te cilvēki interesējās, pauzītē zvanīja, kāpēc tu esi ārštatā un kā tu aktieris akadēmisku izglītību, kāpēc operete? Divi ļoti, ļoti tādi sarežģīti jautājumi. Nu, uz to pirmo par to ārštatu varētu atbildēt tā pavisam īsi, ja? Kāds 20 gadus atpakaļ. Es teātra direktoram pateicu, ka darbs teātrī man traucē strādāt. Viņš to saprata un es aizgāju ārštatā, jo patiešām bija tā, ka nu, bija tik daudz dažādu piedāvājumu jā, ārpus teātra, ko darīt, jā, kas man šķitās vairāk interesanti, jā, nekā arī materiālajā ziņā, jā, nekā tas, ko piedāvāja teātrs. Jā, un mēs tur bijām ļoti liela kompānija, kas tā laikā tā izdarīja, man liekas, kā cilvēki 10. Ja? Daudz no tiem palēnām tā kā aizgāja atpakaļ, ja? Bet es nu, tā kā nevēlējos vairs iet atpakaļ, jo man patīk tā brīvā dzīve, ka es pats varu izvēlēties, ko darīt, ko nē, jo tur tam ārštata aktierim ir tā privilēģija, ja? Ka viņš var izvēlēties, ko darīt un ko nedarīt teātrī. Ja? Nu, tieši štatā, ja? Tad tev izlas lomu sarakstā, ka tu esi septītais ar cirvi, ja? un tev tur jābūt. Ja? Jā. Bet, ja es esmu ārštatā, jau man piedāvā būt astotajam ar to cirvi, ja? Tad es saku paldies, lai tad ar to cirvi ir kāds cits. Ja? Es nevaru būt, teiksim, Jānis, kurš, teiksim, līdz pašām beigām lugā darbojās, ja? Un netiek nogalināts jau prologā, ja? tad man tas neinteresē. Jā. Nu, otrs, kas? Kāpēc aktieris ar akadēmisku izglītību, kā aktieris ar akadēmisku izglītību jūtās operetēm? Jā. Nu, tur ir tā, nu, kā jau mēs sākumā tur tā, nu, tā kā runājam, ja, ka, nu, tagad ir dziedošu aktieru pārpilnība, ja. Un tad to, par to es gribēšu arī tev kaut ko pajautāt. Nu, redziet, operēt ir tāds žanrs, ja, kurā ir, kā saka, nu, klasiski ir tā kā nopietnais pāris, ja, un nenopietnie pāri, ja, kas, nu, tiem nenopietnām vajadzētu būt ar humoristiskām dāvanām, ja, nu, tomēr nedaudz, ja, lai tas varētu būt, ja, un operēt jau ir tas, nu, dīvainais žanrs, ja, kurā neatkarīgi no tā, kāda pārpratuma tur nenotiek, teiksim, izrādes laikā, visam ir jābeidzas laimīgi, tas ir obligāts, nu, operētas žanra uzstādījums, ja, nu, nedrīkst beigties kā Hamlets, ja, kur visi pa galam, ja, un tā, tur, tie, kas, nu, kuriem lēmts aprecēties, tie aprecēsies, kam lēmts palikt bagātiem, tie paliks un tā, ja. Nu, un ļoti daudz ir tādas, nu, operetes, daudzas ir tādas, ja, kuros darbojas arī nedziedoši personāži, ja, tādi, ja, un tad uz, ja tā lomiņa ir pietiekami liela, ja, tad uz to parasti tiek pieaicināts kāds profesionāls aktieris, ja, nu, kāds divos tādos iestudējumos, ja, kuras bija, ja, ar operetu, ja, tur man bija tāds uzticēts tāds uzdevums, ja, bez dziedāšanas, un tā ir pēdējā. Režisors Jānis Kajaks, ja, bija iedomājies, ka es arī varētu kaut ko tur nodziedāt, ja, un tad to es tā ar mokām arī tur daru, ja. Nu, katrā gadījumā tas ir nesalīdzināmi, nu, švakāk nekā operets solisti, ja, kas ir speciāli tam izglītojušies un pavadījuši vairākas stundas pie klavieriem un mēģinājumos, ja. Nu, tā, bet katrā gadījumā es, nu, man patīk dažādība, ja, mākslā, ja, un ir, es piedalos ļoti daudzos dažādos projektos, ja, arī bērni izrādēs, un arī piekrīt šajai
operētē darboties, ja, tāpēc, ka man patīk tas, lai nav katru dienu viens un tas pats. Ja, ka tur, et, tā, nu. Nu, tas ir vienkārši interesanti. Jā, pasīdzamies video par operētu, skatāmies. Jā, jautrā atraitni, jā. Mm-hmm. Svagākā izrāde. Jā, nu tā varētu teikt, jā. Nu, ko lai saka, es domāju, ka šī ir viena no veiksmīgākajām, jā, kas mums laikam kādas četras bijis, ja nemaldos, un es esmu piedalījies kādās trijās. Bet, jo šeit varbūt arī pats materiāls, jā, ir, nu, ir kā pazīstamāks un esošāks, jā, tā iepriekšējā. Operēt ir klīvī, ja, ko mēs iestudējam, un tur tas sižets ir tāds diezgan nu, tāds apšaubāms. Ja. Nu, darbība notiek kaut kādā nezināmā Latviņa-Amerikas zemē, ja, kur nu, konflikts notiek uz robežas. Ja, un tur, nu, un tās, tas sižets tā kā tāds bišķiņ tā kā krimināls, tā kā kas, ja, un kas diezgan operētē neraksturīgs. Ja, un varbūt arī nu, nu, tā, tur varbūt publika tāpēc nepavilkās ja, īpaši. Ja, kaut gan mēs nospēlējām pārpa 40 izrādēm. Ja, un tas, domāju, ir labi priekš Latvijas publikas un pat labanējās. Nu, šī jau tas vien, ka tur dzied sonoru vaicu, vai ne, tas jau vien ar kaut ko izsaka. Ja, un tā patiešām ir augsta klases mākslinieca un ar izcilu balsi. Ja, un tur, nu, kā saka, nu, tie, kas, es domāju, ka visi tie, kas ir redzējuši, ja, es esmu pilnīgi 100% pārliecināts, ja, nav aizgājuši vīlušies. Ja, jo pirmkārt viņi gāja uz to, ko viņi grib redzēt, ja, operēt. Ja, un tādā līmenī, kādā viņi pat laban ir, ja. Nestoties uz to, ka Rēmans Pauls vienā intervijā bija atļāvies teikt, nu, tas ir jauka, vai ne, ka operēt tā kā atzimst un viss notiek, ja, nu, tikai par to līmeni un daudz punkts, ja. Nu, protams, nu, Paula kungam, nu, varbūt ir pilnīgi citas prasības nekā man, ja, pret iedzienu līmenis, ja. Un es viņu saprotu, ja, kad varbūt viens otrs, nu, dziedājums varbūt viņam likās, varbūt ne tā vai šitā, ja, bet, nu, bet jau pats fakts vien, kad mēs kaut ko tādu esam varējuši atjaunot, ja, nu, tas vien jau ir apsveicam, ja, un es domāju, ka cilvēkiem tas patiks. Vienkārši vajag nākt un skatīties, ja. Jā. Jā, skatītāji jautājums, kad būs izrādes, kad vēl būs izrādes? Lai tu zini, tu man tagad pārsteidz, ja, man tā grāmatiņa nav klāta. Manuprāt, ka šo sezonu vairs viņas nebūs, viņas tagad būs rudenī, ja, un tur jau ir saplānotas vairākas izrādes, mēs brauksim uz Goru, ja, mēs izrādēm uz Ventspili, ja, bijām nesen Liepājā, ja, zāli bija izpārdot, ja, un publika ceļās kājās beigās, nu, tas vien jau tā kā rādītājs, ja, ka, nu, parasti aplaudē, ja, nu, piekļāvis pēc, nu, tā, ja, bet, nu, publika viss pieceļās kājās, ja, tas ir kā, nu, es nedomāju, ka tik daudz par to, ja, ka viņam ļoti patika tas, kas notika. Ja? Es domāju, ka tas bija arī nu, atbalsts tam, ka vispār kaut kas tāds, kā operete, ir atzimusi un ka tas notiek. Ja? Mm-hmm. Ka tas bija paldies par to, ka jūs esat to izdarījuši. Un šeit, kā saka, jāsaka, paldies Latvijas operētas fonda dibinātājai un priekšniecei Agijai Ozoliņai Kozlovskai. Ja? Viņi patiešām dara nu, zvērīgu darbu, lai tas viss notiktu. Ja? Un, nu, paldies viņai. Jā, un cilvēki arī jautā, kad tu būsi redzams uz Nacionālā teātra skatos? Nu, es pat labam piedalos tā saucamajos teātra dienu koncertos, kas sarcās Žurka, ja? Žurka atkal klāt, ja? Nu, tajā es spēlēju, ja? Tajā, nu, esam jau kādus, laikam, tūk pie 20 nospēlējuši, ja? Un vēl kaut kas tur būs, ja? Jā. Nu, tāds pats neesi redzējis, ja? Neesi redzējis, ja. Ne.
Nu, atsauksmes ir atklāts sakot tādas dažādas. Jā, manā līgumā gan ir uzrakstīts, ka es nedrīkst neko slikti izteikties par teātri iestudējumiem. Jā, un tāpēc jā, es arī nu, neko neteikšu, nevis tāpēc, ka tā līgumā, bet nu, patiešām viņš ir ļoti normāls. Jā. Nu, dažas lietas, man liekas, varbūt tās bišķi tā kā slidenas, jā, bet nu, tas piemēram? Ir galvenais jautājums. Kurs, piemēram? Nu, piemēram, jā, tur ir nu, kādas nu, minūtes 15 iet, it kā... Sižets jā, par par Rīgas mēru, ja. Un nu, man liekas, ka nu, viņš pat labāk, manuprāt, nu varbūt ka es neesmu informēts, ja, pat labāk darbojas Rīgā ļoti normāli, ja. Nu, es neredzu neko tādu, par ko viņam vajadzētu, nu, bišķi ieknāpt, jeb iekost, jeb ko, ja, nu, nu, tur es saprotu tad, kad viņš parakstījās pret valodu, ja, tur, nu, ja pareizi sakot par otru valodu, ja, nu, nu tad bija iemesls, ja, nu, nu, kā tur. Bet, nu, tagad man liekas nav un veltīt, nu, viņam tik liela uzmanība, ja, tur 20 minūtes par to tagad runāt, ja, nu, tas man likās tā, nu, nu, vēl dažas tādas lietas, ja, ko, teiksim, ja nezinu, konteksts ir grūti, bet es tev teicu, ka es tev arī gribu ko pajautāt, jā. Ja. Nu, kā tu skaties uz to jēdzenu, tie dziedošie aktieri, nu, nu, principā viņi liena tavā lauciņā, ja. Jā, nu, es teikšu tā, ir dziedātāji, kas nelieto rokas, jā, man paldies Dievam, ir ģitāra, pie kuras pieturēties, man no ģitāras arī īsti nezinu, ko darīt, un tas ir dziedošiem aktoriem plus, ka viņi vairāk māk izstāstīt stāstu, bet atkal ir maz tādu, man liekas, oriģināli dziesmu cilvēkiem, man liekas, dziesmas vajag, tas, kad dzied, un tas, kad dziedoši, tas ir okei, okay, bet... Bet man liekas, ka tagad Latvijā tieši trūkst gabalu, jo daudz maz sakarīgi dzied daudz dziesmu nav. Jā. Vispār man patīk atbildēt vairāk nekā uzdot jautājumus. Ej, ej. Kā, mēs par žurku ierunājāmies un ir tāds teiciens, ka vīrieši iepazīstās ar pelītēm, aha. Bet pēc tam dzīvo kopā ar žurkām. Bet izskatās, ka tev tā nav, jo tu 35 gadus dzīvo kopā ar sievu un izskatās, ka viss ir normāli. Kā? Labi, ka tu teici, tā izskatās. Tā nav, jā. Kā tev tas izdodas? Jā, kā tas izdodas? Nu... Par mums ar šoriņu, ja, nesen tik izdot grāmatu, ja, varbūt tu neesi informēts, saucās tandēms, ja. Un nu, tur daudz, kas tika rakstīts par mūsu dzīvi un tādu, un tur arī, nu, grāmatas autori man uzdod šo jautājumu, kā tas iespējams, ja, un tad es teicu, ka tas ir vienkārši, nu, nu, laika trūkums. Kāpēc es dzīvoju tikai ar vienu cilvēku, un esmu pagūs izšķirties, ja? Jā. Tas jāsaprot tādā veidā, ja, ka mēs ar manu dzīvesbiedru esam tik dzīvē aizņemti cilvēki, ja, ka mēs tik maz esam kopā, ja, nu nav tā kā cits pabeidz darbu piecos, ja, un tagad sāk rīvēties kopā, ja, no pieciem līdz nākošam rītam viņi ir kopā, ja. Nu, mums tā ir, nu, jāteic gaužām reti, ja. Nu, tagad, nu, mājās ar šonadēļ es jau redzēju kāds divas reizes, ja, jo, nu, bija aizbraucis, ja, nu, viņi tagad, nu, dzīvo tā kā pa laukiem, ja, un es tā kā vairāk pa pilsētu, ja, visādi darbu un tā. Nu, vienkārši mēs neesam pagūvuši viens otram apnikt, ja, un līdz ar to tas tā laikam tā ir sanācis, ja, nu. Tur nekāda īpaša noslēpuma nav, nevarētu teikt, ja, kad, nu, kad es esmu šausmīgi, nu, monogāmi noskaņots, ja, tieši otrādi es labprāt pamanu, ja, ka riņķi ir skaistas sievietes, ja, un es domāju, ka man cienītē arī droši vien redz, ka apkārt ir labi sakopt un izskatīgi vīrieši, nu, kā tu teiksim, kā es teiksim, jā, nu, tā, ne. Mēs esam, jā, apkārt. Mēs esam, vai ne? Jā. Jā, nu, kā tad, nu, ko savādā? A tu esi sapratis, kas ir vajadzīgs sievietim, tu esi nesprasījuši jautājumu, ko vajag sievietim, nu, atskaitot kažoks, nu, zābaks vēl viens un tā tālāk. Mm. Ko viņas gaida no vīrieša, no vīra sievieti? Jā, es nu... Nu, es jau domāju, tās sievietes arī ir dažādas, vai ne? Nu, ir, kurām tiešām tas galvenais ir tas kažoks un tie zābaki, ja? Un to pārējo piecietīs, ja? Kaut kā. Un varbūt atkal citiem vajag tieši citām, varbūt vajag tieši, nu, vairāk to cilvēku, ja? Nu, ka tieši šo konkrēto cilvēku es gribu sev visu laiku blakus, ja? Nestaroties uz to, ka viņam varbūt, nu, nesanāk tur tas kažoks vai tas ceļojums, ja? Bet, nu, bet citiem varbūt tās, nu, citām ir otrāds šis ceļš no tā, ka es jūtos baigi labi, ja, man viss ir, viņš man ar visu nodrošina, ja, un tad
Nu, un es tāpēc arī viņu mīlu par to, ka viņš man to visu var nodrošināt, ja? Nevis otrādi, ja? Kad es nu, pieciešu kaut ko. Bet es domāju, ka nu, daudzas jau arī tādas lietas, ja, ko mēs nemaz nevaram noformulēt. Ja? Nu, ja es tev prasītu, nu, vai tu vari pateikt, vai tieši vai kāpēc tā sieviete, nu, ar ko tu tagad esi kopā, kāpēc tieši viņa, ja, no tiem miljonu sieviešu, kas tev bija pazīstams riņķī, vai tu pēkšņi apstulmi un teici, šito es gribu ilgāk. Nu, kāpēc? Tāpēc, ne? Ka kaut kā kopā ir labi un viegli. Jā, bet kur ir tā atšķirība? Nu, tu te, nu, kā tu zināji, šitā būs, šito es gribu. Nu, bija tāda sajūta. Ne? Es redzēju, ka divi bērni mums būs. Nu jā. Jā. Nedaudz gaišs redzis. Nu redz, nu, un, bet tā racionāli izstāstīt. Ja? Nu, tāpēc, ka viņai bija blondi mati tieši šitik tāli, ja? Ka viņai te ir bedrīte. Ja? Un tāpēc, ka viņai nu, viņa neprasa no manas nepārtraukt naudu. Tā tik konkrēti. Tā kā viņa noteikšu rādījums, kā es saprēju, ka viņai ir ļoti skaists zils acis. Nā, un ziniet, vispār... Zini, vispār ir svarīgi tomēr, kā cilvēks izskatās, jo tev uz viņu, tiksim, tev arī uz savu sievi 35 gadus, tu skaties uz viņu. Jā. Tiksim, uz mani tu tagad paskaties, un pēc tam aizies savās darīšanās, bet uz viņu 35 gadus jāskatās. Jā. Es teicu, es katru dienu viņu neredz, jā. Klau, tev tāds interesants citāts. Tu saki, ka zivis ir kā meitenes. Tev ļoti līdz akvārija, tev ir akvārijas. Jā. Un tur ir peld zīves. Zīves ir kā meitenes. Kā tas ir jāsaprot? Zīves ir kā meitenes. Nu, nu varbūt jāsaprot tā, ka es labprāt uz ņēmu skatos. Man tas akvārijas ir nu, kā saka, blakus datoram. Nu, iedomājies, šeit ir dators, kur es kaut ko rakstu, es strādāju, un šeit akvārijas. Ja? Nu, tā, ka man galīgi jau metās zaišanas, tā pastos, tā dzīvīja man. Un reiz atplaukst, ja? Tur tā mierīgi peld, ja? Un tur tā, nu, tāds, nu. Nu, tas tāds smuks relaks ir, jā, tās, nu, nu, man tīkams, jā. Jā, un tad vēl bija tāds teikums, ka vienā intervijā, ka tev ļoti patīk slaidas meitenes, jā. Bet intīmā ziņā šeit varētu būt problēmas, jo viņām nav ne krūšu, ne dibena. Jā. Tu tiešām to teici? Jā, tiešām tā es tā varētu teikt, jā. Bet tam tievajām darīt, kur viņām dabūt tās krūtas un to dibena. Nē, nu, es domāju, ka ir simtiem vīriešu, kuriem nu, patīk tieši tādas, kā man varbūt nepatīk. Un paldies Dievam, ka tā, ja, ja mums visiem patīk vienādas, ja, tad mēs sakautos daļ divām kaut kādām jūs pasaules. Ja. Nē, nu, protams, vizuāli, protams, ja, nu, nu, jo slaidāk tā meitene ir, ja, jo acīm redzot labāk. Nu, kaut gan tā ir tikai manas domas, ja, jo visas... Nu, nu drēbes, teiksim, visi modeļi, ja, ir nu kā drīzāk pakaramie, ja. Tātad, nu, modes speciālisti arī ir sapratuši, ja, kad, nu, tērps labāk izceļās uz gandrīz vai uz kauliem, ja. Nu, kāpēc tas tā man grūti pateikt, ja, bet nu tādas ir iegājies, ja, bet nu es domāju atkal, nu, teiksim, intīmā dzīvē es šaubos, ja viņām ir, nu, daudz tādu vīriešu, kas gribētu ar viņām pavadīt nakti, ja, jo, kā es teicu, ne tur augšā, ne tur apakšā, ja. Runā, ka Milānā netrūkstot tādu vīriešu. Jā? Jā. Tu man tā kā aizsaka piedāvājumu braukt kopā. Klau, vēl viens tāds interesants moments. Nekad nebija dzirdējis, ka var vārīt bez ūdens, bet tu... Protot vārīt bez ūdens. Kā tas ir iespējams? Nē, tur tad, nu, jāsaka, es to neprotu. To prot man cienītā, ja. Mm-hmm. Un, nu, ir tādi speciāli trauki, ja, ir tāda firma Bauer, ja, kas ražo arī ekipējumu hokejistiem, ja. Un viņi, nu, droši vien specializējas uz ļoti daudz ko, ja. Un viņiem ir tāda īpatnība, ja, ka tam katlam ir, viņš, nu, tāds neliels katliņš ir tāds te, bet ir tāds tik smags, viņš ir, ka varētu nosist cilvēku ar viņu, ja. Viņam ir tāds dubult kaut kāds dibens, ja, un tas, acīm redzot, kaut kā īpat, nu, veidot to temperatūru, ja, ka tajā vienkārši nomizāt, nu, notīri burkāns, ja, notīri kartupeļs, iemet iekšā, ne pil ūdens, ja, vāk virsū un uzliec, ja, un viņi, nu, viņi paši savā sulā izvārās, savā mitrumā viņi izvārās, ja, respektīvi tur nekas neaiziet prom, un nekas svešs nepienāk klāt, ja, burkāns garšo tieši tā, kā burkāns garšo, ja, it kā, ja, nu, pat tiešām ir, nu, ir tāda, nu,
starpību var just garšas ziņā, ja? Nu, vai tas ir tā, to, tās diezgan no, lielās naudas vērts, ja? Cik tāds katls maksā, ja? Bet, bet to, to man tā grūti teikt, ja? Vai tas ir tik adekvāti, ja? Bet, bet nu, nu, to var, var just, jā. Ja? Man sieva, kā saka, ir liela, nu, nu, gurmāns jau uz tādām lietām, jā, ja? Un viņa pat vinnēja to, to, nu, šovu, jā, tās, nu, ideālās vakariņas, jā, un aizbraucu uz Šanhaju, jā, pilnīgi tā. Redz, kā tu pieminēji Šanhaju, Šanhaja ir Ķīnā, un ko saka ķīnieši, Ziguri, zini, ko saka ķīnieši? Ķīnieši saka, ja tu gribi būt laimīgs, tad tev vajag iekopt dārzu. Ha. Tu piekrīti šim ķīniešu teicienam? Jā, bet es piekrītu arī to, ka ne visiem to vajadzētu darīt, jā. Kāpēc? Tāpēc, ka, nu, pirmkārt, visiem nemaz nevar būt, jā. Nu, mums ir tik daudz šīs planētas, ja, kad, lai mēs katrs dabūtu sev zemes pleķi, ja, droši vien tas ir tā mazreāli, ja. Bet, nu, katrai ģimenei, nu, es domāju, ka, nu, nebūtu slikti, ja, jo tas, nu, pirmkārt, tas ir ļoti labs relaks, ja, un otrkārt, tas ir arī, nu, es esmu viens no tiem cilvēkiem, ja, kas nevar darīt, teiksim, kaut kādu ilgstošu spētījumus, ja, gadu gaitā, ja, es nekad nevarētu strādāt, teiksim, kaut kādā, nu, koksnes, sintēzes institūtā, ja, un teiksim, nu, izvezīt pa mērķi, ja, teiksim, nu, kur, kurš koks būs izturīgāks pret puvi, ja, un tas process, ja, man tur strādā, viens pazīstam cilvēks, mans klasesbiedrs, ja, un es domāju, ārprāts, savu mūžu neko tādu nevarētu atļauties savā prātā, ja, viņi vispirms to koku iestādi, ja, nu, iestādi kāds 50, teiksim, bērs, ja, bozols, ja, un tagad, nu, katram liek kaut ko citu virsū, ja vienu baro ar tādu mikromērslojumu, otram ar tādu, trešo tādu, nu katram kaut kas cits, ja, un tagad viņi gaida, kamēr tas koks izaugs, ka no tā koka varēs uztaisīt dēļus, no tiem dēļiem varēs uztaisīt zārku, un tad pēc tam pēc 30 gadiem pārbaudīt, kā viņš ir izturējies pret puvi, ja. Iedomājies, ir visu vienu cilvēku mūšu paiet, ja, neuzzinot savu darba rezultātu. Ja. Nu, es nošautos jau nākamajā dienā, ja man pateikt, ka tas darbs ir tāds. Ja. Nu, man patīk redzēt savu darba rezultātus. Ja, un, ja, es kaut ko tur, teiksim, esmu rudenī iebāzis, ja es ar interesi gaidu, kas tas tāds būs, kas tur iznāks ārā. Ja, jo es šeit tur iepērku visādas tādas brīnumas, ja, kuras es nezinu, kas tas tāds ir. Vien tagad arī šogad nopirka, ja, kurš ziedēšu šo tikai nākam gadu, ja, nu, bieži vien tev iestāst arī kaut ko tādu, kas faktiski nemaz nav, ja. Tad, nu, es tur ir interesi gaidīšu, ja, tur tā, nu. Kas tagad ir jāstāda vispār? Tagad ir māja sākums, kas ir jāstāda? Es piemēram, nu, tagad vēl ar vienu var stādīt visādas ogulājus, ja, un krūmus un kokus, ja, un nu, nu, līdz 9. maijam es tā saprotu, ka būtu jābūt visam apstādītam, ja. Nu, kaut gan ir pēc latviešu tautas ticējumiem esot tā, ka līdz vasaras svētkiem ir visam jābūt sabakstītam zemē, ja, bet nu mums tā vasara ir tik īsa, ja, kad ja to izdara tikai tad, ja, tad tā raža, nu, var vienkārši neienākties, ja, nu, es to es pārbaudīju, teiksim, ar pupām, ja, man tā, nu, gar sēta ir pupas, ja, aug tās kāršu pupas liels tāds, ja, nu, es konstatēju, ka pusi, ja, no viņām, nu, nav attīstījušās, ja, viņas nav, viņam vajadzēja vēl kādu mēnesi, ja, lai man tā raža būtu, teiksim, dubultīga, ja, viņš ir noziedējis, ja, jau sāk veidot to pākstu, bet ir jau rudens klāt, un viņi nepaspēja to izdarīt, ja, bet, nu, liela daļa jau to paspēja, ja, bet, nu, viņš it kā gribētu būt ražīgāks, ja, bet tur, bet jo ātrāk tu viņu iestādi, ja, jo viņam tas periods ir garāks, un tad viņš paspēja varbūt vēl kādu pāksti uztaisīt. Jā. Man interesē pajautāt cilvēkam, kurš ir nodzīvojis tik ilgi laulībā, 35 gadu tavā gadījumā, kā tu iepazinies ar sievu? Man vienmēr interesē, vai tas ir nejauši, vai tas ir liktenis, vai kas tas vispār ir? Vai tā ir sakritība, ka tas tā sanāk? Nu, vēlas vien zinu, nu, kas tas ir, nu, tā it kā. Nu, es redzu, aprecējos vēl, ja, man bija jau 27 gadi, tā kā es tā kā visu jau sapratu, visu jau zināju, biju jau, zinām, mērā iztrakojies, ja, un. A, ko tu saprati? Es sapratu, ko es īsti gribu, ja, kad es gribu ģimeni, es gribu bērnus, un es gribu sievu tādu, nu, kurai
būtu visi tie komponenti, tie, kas man ir kā svarīgi. Ja, kad 27 gados vairs cilvēks neiemīlās tikai tādu, ieraudzīvs jau, nu, širmas aizbrauc, un man vienalga, kas viņi ir, ko viņi dar, vai viņi dzer, vai viņi pīpē, vai viņi ko, bet es viņu gribu. Ja, nu, tajos gados vairs tādu brīnumu nenotiek. Ja, tu jau to cilvēku tā kā vairāk tā kā iepazīst. Ja, nu, tā, nu, principā, jau, protams, nu, visas iepazīšanās mums ir nejaušības kaut kādā mērā. Ja. Mēs tā kā, tur ir tā ļoti interesanti, ja, nu, man sieva, ja, par šo tēmu pastāstīt pilnīgi citu versiju, ja. Un, un man ir kaut cita versija, ja, es kaut ko neatceros, un viņi kaut ko man stāst, nē, nē, tā taču nebija, tā bija cita vieta, ja, un tur tā, nu, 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 mēs iepazināmies, ja es nemaldos, ka tas bija kāda kafēnīca, jeb krokas, jeb kaut kas tāds, ja, nu, tā diezgan tā, nu, liderīga atmosfērā, ja tā varētu teikt. Liderīga atmosfērā iepazīstoties, var satikt cilvēku, ko nozīvot kopā 30 gadus, tas ir rezumē. Jums ir palikusi 1 minūte un svētdien ir māmiņdiena un tu apsveici sievu māmiņdienā vai savus bērnus. Nu, it kā, nu, tur jābūt tā, it kā, nu, nu, māmiņa diena, ja, man ir jāapsveic mana māmiņa, nu, mana māmiņa jau ir, diemžēl, jau sev nezem zemes, ja, vecmāmiņa arī. Nu, nu, tā it kā, nu, jā, nu, es piedalos, ja, tajos, nu, jā, saviesīgā pasākumā un labprāt. Jā, bet Zigors Nemans ir ar mums un raidījumiem pienācis gals. Paldies katru laiku, lai acīs mirdzums sirdī prieks un lai viss izdodās teātrī dzīvē un zivs akvārijā dzīvo. Paldies, dāmas kungs, skatījāties mūsu šodien, tas ir viss, tiksimies pirmdien, pagaidām atā.